Labdien! Šodien mēs aplūkosim datu kārtošanu un filtrāciju. Ar šīs te kārtošanas un filtrācijas palīdzību mēs varam jau veikt datu analīzi, datu atlasi, precīzāk būtu teikt, un tas ir ļoti nepieciešams tad, kad mēs tik tiešām reāli gribam strādāt ar datu bāzi, jo, kā jau iepriekš mēs esam aplūkojuši datu bāzes veidošanas pamatprincipus, skaidrs ir, ka datu bāze izmantot ir nepieciešams tikai tad, ja mēs šos te datus pēc tam vēlamies un varam kaut kādā veidā apstrādāt, jo datu bāzes princips nav gluži vienkārši tabulu vai sarakstu veidošanu, bet gan darbošanās ar šiem te sarakstiem šīs te informācijas analīzi un atlasīšanu. Tādēļ es varu vaļā datu bāzi un konkrēti jau iepriekš izmantoto datubāze.odb datnīti. Un sadaļā tables mēs esam jau izveidojuši vairākas tabulas, un konkrēti es atvēršu šo te pašu pēdējo veidoto tabulu skolēni. To es veicu ar dubultu klikšķa palīdzību. Manā priekšā ir informācija par skolēniem un attiecīgi skolēnu identifikācijas lauki ID, vārds, uzvārds, dzimums, 5 kontroldarba rezultāti, dzimšanas diena, pilsētas identifikācijas lauks un skolas identifikācijas lauks. Vienkāršākais, ko mēs varam veikt, tas ir tieši kārtošana. Kārtošana ir veicam ļoti vienkārši. Mēs varam ieklikšķināt tajā laukā, pēc kura mēs vēlamies sakārtot datus, un uzklikšķināt uz A līdz Z ar bultiņu uz leju, vai arī Z līdz A ar bultiņu uz leju. Citiem vārdiem sakot, pirmais ir sakārtot alfabēta secībā, A, B, C un tā tālāk, savukārt otrais ir sakārtot pretēji alfabēta secībai. Tā kā identifikācijas lauki jau ir sakārtoti alfabēta secībā, tad es nospiedīšu uz pretēju alfabēta secībai un šajā gadījumā saraksts uzreiz tiek sakārtots pretējā secībā no 60 līdz 1. Es aizvaru ciet šo te tabulu un nākamajā reizē, kad es šo tabulu vēlreiz atvēršu vaļā, uzreiz jau būs šī te kārtība palikusi. Tas nozīmē, ka šo te kārtošanu būtu nepieciešams veikt ļoti uzmanīgi, jo var gadīties tā, ka dati tiek neatgriezeniski sabojāti. Protams, ja mums ir identifikācijas lauks un identifikācijas lauks automātiski skaitās priekš ar soli 1, tādā gadījumā ļoti minimāla iespēja, ka mēs kaut ko varētu sabojāt, jo mēs vienmēr varam sakārtot vēlreiz pēc identifikācijas lauka, ko es arī šoreiz izdaru. Bet ja šie dati nav nekādā veidā sakārtoti kārtība ir būtiska, tad šādā veidā ir iespēja sabojāt šos te datus. Jo, kā jau iepriekš redzējāt, šos te kārtošanas rezultātus nav nepieciešams nemaz saglabāt, gluži vienkārši pietiek veikt šo te funkciju, aizvērt ciet, vēlreiz atvērt tabulu un dati jau ir saglabājušies. Protams, šādā veidā mēs varam kārtot pēc vārdiem vai pēc uzvārdiem, piemēram, pēc dzimumiem, un šādā veidā mēs uzreiz redzam tos dzimums, kas sāks ar S sākumā un tālāk ar V. Attiecīgi varam arī redzēt rezultātus, tā piemēram lielākos un mazākos rezultātus, lūdzu vienkārši sakārtot pirmo stabiņu pretēji alfabēta secībai, un es redzu, ka pirmais kontroldarbs vislabāk ir padevies Anželikai Zoltnerei ar 99 punktiem, nu un tālāk attiecīgi 97 punkti, 96 un tā tālāk. Tāpat es varu veikt arī otrajam kontroldarbam, apskatīties, kāds ir labākais rezultāts, attiecīgi trešais, un tā tālāk tad mēs varam veikt šo te analīzi. Kas attiecās uz dzimšanas dienu, arī šeit ir iespēja kārtot alfabēta secībā un pretēju alfabēta secībai.
attiecīgi, ja es kārtoju alfabēta secībā, tad augšā pirmais tiek demonstrēts visvecākais šajā sarakstā, tad 89. Gada 13. Februārī dzimušais, savukārt pretējā alfabēta secībai ir redzams visjaunākais, tas ir 12. Martā 91. Gadā dzimušā Elēna. Nu, un attiecīgi arī identifikācijas pilsēta, identifikācijas skolas laukus es arī var kārtot alfabēta vai pretējā alfabēta secībai. Dažreiz tomēr ir, ar to ir par maz un ir nepieciešams kārtot pēc vairākiem laukiem vienlaicīgi. Piemērs varētu būt sekojošs. Sākumā sakārtot pēc uzvārda un tikai tad, ja šie te uzvārdi ir vienādi, tad sakārtot arī pēc vārda. Tā piemēram, ja es uzklikšķinu no A līdz Z, tad šeit ir redzami divi Jansoni, Jansons Richards un Jansons Roberts, un viņi automātiski arī jau šajā brīdī tiek kārtoti alfabēta secībā nepieciešamā tātad Richards Ri un otrais ir Roberts Ro. Bet, ja tā tas nenotiek, vai arī ir nepieciešami citi lauki, divi kārtot vai trīs lauki, tad mēs varam veikt klikšķi uz AZ un pašu definēt, kāda būs šī te kārtošanas secība. Piemēram, apskatīsim to, ko es tikko minēju. No sākuma sakārtošu uzvārdu alfabēta secībā ascending, un tad, kad uzvārdi ir vienādi, piemēram, divi Jansoni, tad kārtot viņiem vārdus arī alfabēta ascending, tātad secībā. Noklikšķinu uz OK, un šajā gadījumā arī tas tiek demonstrēts, protams, ka šajā gadījumā izmaiņas nav, jo jau iepriekš bija redzams, ka tas tiek darīts. Tādēļ es pārbaudīšu uz cita piemēra, un konkrēti apskatīsim sekojošu kārtošanas variantu. Sākumā es vēlos sakārtot pēc dzimuma, tātad ņemu šo te uzvārds, kas jau man ir bijis, tikko šeit kārtošanā, izvēlos dzimums, dzimumu sakārtošu alfabēta secībā, tad no sākuma būs S dzimums un tad būs V dzimums. Un, ja dzimums sakrīt un sieviešu kārtu dzimums bija ļoti daudziem dalībniekiem šajā sarakstā, tad es kārtošu pēc uzvārda. Tad nākamais būs kārtot pēc uzvārda arī alfabēta secībā. Bet, ja uzvārdi būs vienādi, tad kārtot pēc vārda pretēji alfabēta secībai. Līdz ar to mēs varēsim pārbaudīt, vai Jansoni joprojām ir Richards un Roberts, kas ir alfabēta secībā ri, ro, vai arī pretēji attiecīgi ro, ri. Ok. Kas šajā gadījumā sanāk? Ir sakārtots stabiņš dzimums, un ja šis te dzimums ir vienāds, lūk, šiem te visiem sarakstā ir S, un attiecīgi tālāk ir V, tādā gadījumā alfabēta secībā tiek kārtot uzvārdi. Ja uzvārdi sakrīt, tad tiek kārtoti vārdi pretēji alfabēta secībai. Šajā gadījumā mums ir jāatrod Jansoni, jo Jansoni mums bija divi vienādi, tātad tiek sakārtots dzimums stabiņš, VV, tiek sakārtoti uzvārdi alfabēta secībā, abi divi Jansoni blakus, un ja šie te abi divi uzvārdi ir vienādi vēl, tad tiek kārtots trešais arī šajā gadījumā, un tas ir vārdi, un vārdi tiek kārtoti pretēji alfabēta secībai. Un kā mēs zinām, O burts ir alfabētā tālāk, kā arī I, tātad attiecīgi arī šis te kārtošanas algoritms ir darbojies pilnīgi pareizi. Tikpat labi mēs varētu kārtot, piemēram, pēc šiem te kontrolu darbiem, dzimšanas datumiem, nu, piemēram, sakārtošu pēc dzimuma alfabēta secībā, un ja dzimumi ir vienādi, tādā gadījumā kārtošu pēc dzimšanas dienām. Tātad dzimšanas dienas es kārtošu arī alfabēta secībā. Nu, un šajā gadījumā ir redzami tad sakārtoti
šīs te sieviešu dzimums, pēc tam seko vīriešu dzimums un attiecīgie arī dzimšanas datumi. Lūk, sākot ar 89. gada 13. februāri un uz priekšu līdz beidzot pēdējais 91. gada 12. marts. Nu un tālāk sākas atkal vīriešu kārtas pārstāvi, kur arī sākās ar mazāko un beidzas ar lielāko šo te dzimšanas datumu, jeb šo vecākais un attiecīgi arī jaunākais konkrētā dzimuma pārstāvis. Šādām veidā mēs varam kārtot dažādi šos te datus un, kā jau iepriekš es minēju, tad ja nav šāds identifikācijas lauks, kurš ir korekts un nav manuāli mainīts, tad viss ir kārtībā, jo beigās es uzklikšinot no A līdz Z, iegūstu atkal sākuma šos te datus un šie paši dati nav nekādā veidā sabojāti. Bet, ja man šāda lauka nebūtu, tādā gadījumā es varu, es riskēju ar to, ka šī te datu bāze var tikt neatgriezeniski sabojāta. Ja ir nepieciešams gluži vienkārši eksperimentēt ar šo te kārtošanu, tad es ieteiktu uztaisīt šīs te datnes, datu bāze, dublikātu, kopiju un šo te kārtošanu veikt konkrētajā kopijā un pēc tam jau šos te rezultātus attiecīgi es varu gluži vienkārši anulēt, izdzēšot šo te konkrēto failiņu. Kā otrais solis, ko es vēlos demonstrēt, ir filtrācija. Filtrācija ir krietni atšķirīgāka no šīs te kārtošanas, un es sākušu ar mazliet vienkāršāku piemēru, tādēļ es atvēršu kaut vai to pašu pilsētas tabulu, tad pilsētas. Manā priekšā ir pilsētas ar diviem stabiņiem, attiecīgi identifikācijas un pilsētas nosaukums. Ir iespēja ar kārtošanas palīdzību tikai sakārtot šos te datus vienā vai citā secībā, alfabēta vai pretēji, tad nu, trīs maksimāli trīs šos te stabiņus. Diemžēl es nevaru atlasīt nekādā veidā šos te datus. Savukārt ar filtrācijas palīdzību mēs varam tieši atlasīt datus. Filtrs tad, protams, darbojas, kā tas ir jebkurš filtrs, arī dzīvē, sadzīvē. Filtrs mums kaut kādā veidā atsijā kaut ko vienu no otra. Tā piemēram, ja mēs izmantojam filtru ūdens dzeršanai, tad ar filtra palīdzību mēs aizturam kaut kādas sliktās vielas vai netīrumus, un šis te filtrs nošķiro attiecīgi, piemēram, ūdeni no kaut kādiem netīrumiem vai arī jebkāda cita veida filtra var būt. Šeit filtrs savukārt mums strādās pēc līdzīga principa. Mēs dodam parametrus, kādus mēs vēlamies atrast sarakstiņā, un šis te filtrs arī tādā veidā nostrādā, kā demonstrē to sarakstu, kurš atbild kaut kādam mūsu izdomātam kritērijam. Nu, piemēram, ar filtrāciju ir šeit saprotams tāds piltuvīte, un uzlišķināt uz šīs te piltuvītes mēs varam izvēlēties atkal trīs dažādas ieslēgt dažādas trīs parametrus, pēc kuriem filtrēt konkrēto sarakstu. Piemēram, es vēlos demonstrēt visus tos ierakstus, kuriem ID lauks, tad es izvēlos pie field name ID, kuriem identifikācijas lauks ir vienāds vai lielāks ar viens. Nospiežu OK, un šajā gadījumā nekas izskatās, ka nav mainījies, bet ir ieslēdzies šeit filtrs ar tādu kā ķeksīti zaļu, un tas nozīmē, ka šis te filtrs ir sācis darboties.
Kā tad šis filtrs darbojās? Šajā gadījumā filtrs darbojās ļoti vienkārši. Demonstrēt visus tos ierakstus, kuriem identifikācijas lauks ir vienāds vai lielāks par viens. Un šajā gadījumā lielāks vai vienāds par viens ir pilnīgi viss šis te saraksts. Ja es vēlos šo te filtru izslēgt, tad es varu uzklikšķināt uz šī te filtra vēlreiz virsū un tas tiks izslēgts. Attiecīgi, ja vēlreiz uzklikšķināšu uz viņu, vēlreiz šis pats filtrs tiks ieslēgts. Nu un ja es šajā gadījumā uzslēgšu šo te piltuvītu vēlreiz, tad es izsaucu labošanas režīmā šo te filtru un varu pamainīt. Piemēram, demonstrēšu tagad filtru, kurš filtrē sarakstu sākot no 2. Tātad identifikācijas laukam ir jābūt lielākam vai vienādam ar 2. Noklikšķinu OK un ir redzams, ka pirmā vairs nav, jo pirmais vairs neatbild šim te filtra nosacījumam. Ja filtru es vairāk nevēlos izmantot, tad es to varu dzēst ar piltuvītes un sarkanu krustiņu palīdzību. Un varu veidot jaunu filtru. Šis ir viens no vienkāršākajiem filtriem, kad mēs varam lielāks vai vienāds izmantot. Bet es tagad mēģināšu atrast kādu intervālu. Tā piemēram, es vēlos demonstrēt tās pilsētas, kurām identifikācijas lauks ir lielāks par viens, lielāks par viens, nevis tātad viens, bet jau lielāks par viens, un vienlaicīgi es vēlos, lai šis te identifikācijas lauks būtu mazāks par 3. Mazāks par 3. OK. Tāds ir tikai viens šajā sarakstā, lielāks par 1 ir 2, 3, 4 un tā tālāk, bet lai būtu vienlaicīgi mazāks par 3, tas būtu 2, 1 un tā tālāk. Šajā robežā krustojās tikai skaitlis 2, tad lielāks par 1 un mazāks par 3 ir tikai skaitlis 2. Ja es būtu izvēlējies nevis AND, bet OR, tad šis te filtrs darbotos sekojoši. Atrast visus ierakstus, kuriem identifikācijas lauks ir lielāks par 1, vai arī visus ierakstus, kuriem identifikācijas lauks ir mazāks par 3. OR, tad vai. Noklikšķinot uz OK, atkal būtu demonstrēts viss saraksts. Jo lielāks par 1 ir visi sākot no 2, savukārt mazāks par 3 ir visi 2, 1 un citi, teiksim, mazāki skaitļi. Līdz ar to sanāk viss pilns šis te diapazons. Pastāv iespēja arī citiem filtrācijas variantiem. Tā piemēram, vienāds ar, nevienāds ar, mazāks, mazāks vai vienāds, lielāks, lielāks vai vienāds, kā, nav kā, tukšs vai nav tukšs šī te vērtība, tukšā vai nav tukšā vērtība. Tā piemēram, like mums darbotos kā meklēt pēc kaut kāda skaitļa vai vārda vai kāda simbola šo te konkrēto nepieciešamo vērtību. Es atsaukšu šo te filtru un izdzēsīšu pilnībā, lai sāktu no sākuma. Es veidoju jaunu filtru un filtrēšu sekojoši. Es vēlos atrast pilsētas, kuras sākas ar burtu R. Tas nozīmē, ka man ir jāfiltrē pēc pilsētu nosaukuma un meklēšu like un konkrēti šajā gadījumā R. Un ievietošu arī zvaigznīti. OK. Līdz ar to izrādās, ka sarakstā ir 2 pilsētas, kuras sākas ar burtu R, Rēzekne un Rīga. Šajā gadījumā tas ir attiecīgi 2. Un 6. Identifikācijas numuriņš. Tad vēlreiz demonstrēju, kā tiek meklēta šī te informācija. Lai gan sākumā es ierakstīju tikai R un zvaigznīti, tomēr pats OpenOffice.org bez šī te programma lietotne ir pievienojusi apostrofus, jo tekstuāla informācija tiek rakstīta apostrofos, bet
to es pats nedarīju, to manā vietā izdarīja dators, jeb šī te programmatūra. Un līdz ar to es ar šīs te komandas R zvaigznītes palīdzību meklēju tādu tekstuālu informāciju, kas sākas ar R un pēc tam turpinās zvaigznīte jebkādiem citiem simboliem. Ja es vēlētos, es varētu darīt arī pretēji. Šajā gadījumā zvaigznīte un A nozīmē jebkura pilsēta, kura beidzās ar simbolu, jeb šajā gadījumā burtu A. Nu, tā ir Liepāja, Jūrmala, Jelgava, Rīga. Nu, un attiecīgi mēs varam meklēt arī jebkādus citus variantus. Mēs varam meklēt tādu, kas nesatur kaut kādus simbolus, kas ir vai nav arī aizpildīti. Vienlaicīgi mēs varam arī veikt kādus citus parametrus. Es šo te filtru dzēsīšu un aizvēršu šo tabulu ciet. Nākamajā reizē apskatīsim vēl mazliet sarežģītākus filtrus, kurus mēs varam izmantot kaut kādu nepieciešamu datu atlasei. Paldies!